Šogad startautiskajā laikmetīgās dejas festivālā Laiks dejot ir iespēja iepazīties ar Grūzijas, Armēnijas, Azerbaidžānas, Lielbritānijas, Moldovas un, protams, Latvijas dejas māksliniekiem. Ideja izcelt tieši Kaukāza reģiona dejas mākslu festivāla rīkotājiem radusies jau pirms 2 gadiem, apmeklējot Grūziju. Ļoti interesanti mākslinieki, cita mentalitāte, cits atrums, cita jauda. Situācija valsts ar laikmetīgu mākslu aptuveni tā kā pie mums, tāpēc, ka tradicionālā māksla ir ļoti spēcīga, es runāju par tradicionālu deju, par baletu, jo laikmetīga ideja ir vietā, ir tāda, kad viņa ir. Mm. Un arī, man liekas, ka mums tagad Grūzija ļoti modina, vai ne? Dejas izrāda viens otrais ātrums ir gruzīnu horeogrāfs Natijas Čikvaīdzes pienesums festivāla programmā. Uzveduma pamatā ir stāsts par obsesīvi kompulsīviem traucējumiem, kas pastāvīgi rada izaicinājumus. Tā ir dramatiski izrāda par individiem, kas piedzīvojuši ārprāta mirkļus. Iedvesma šim stāstam gūta no Sāras Keinas lugas 4,48 psihoze. Es strādāju kopā ar cilvēkiem, kam ir invaliditāte. Tā bija plaša pieredze ķermeniski un ar dažādiem prāta stāvokļiem. Es vācu kopā atmiņas un tur ir arī personiskā pieredze. Kā dejotāja es centos izveidot dažādus stāstus, sižetus, uzdevu jautājumus arī dejotājiem, par ko viņi domā, kādas viņiem ir atmiņas par savu ķermeni. To visu es centos savienot. Iestudējums tapis sadarbībā ar Latvijas kultūras akadēmijas jaunajiem horeogrāfiem. Visa grupa bija ļoti interesanta. Bija aizraujoši komunicēt, jo mēs pārstāvam dažādas kultūras, taču mums bija arī kopīgas lietas. Domāju, ka katrs guva dažādu pieredzi, ieraudzīja dažādus virzienus, ne tikai dejā, bet plašāk. Ir ļoti jauki redzēt jauno paaudzi, kā viņi attīsta savas dejas prasmes, kustības un ierauga, kas ir aiz dejas. Savukārt Lielbritānijas kustība un teātra mākslinieca Vendijas Hjūstons improvizētais priekšnesums 2023 ir stāsts par jautājumiem bez atbildēm un darbībām bez mērķa. Par to, kā dejotājs jau vairāk nekā 40 gadus svārstoties meklē savu ceļu šajā mākslas pasaulē. Mākslinieca uzstājās savdabīgā stilā, apvienojot kustības ar tekstu un humoru. Laikmetīgās dejas festivāls norisināsies līdz 17. jūnijam, un programmā vēl iecerēti pasākumu Mākslas centrā NOAS, Eduardas Miļģu teātra muzejā un Stāmerienas pilī. Līga Gaigala un Nikola Bastandžievs, Latvijas televīzija.